Problem. Explain. New tire, car slow. Box, new tire, car fast. Tanks bossa. Gatavi viss. Jā. Vai publika ir gatava? Jā. Labi, sākam, es domāju, ne šo Jā. Fantastisko epizodu pēc Austrālijas Grand Prix, Roland. Jā, čau visiem. Mēs jau bijām podcastu, pēc pagājušās Džadas Grand Prix mēs jau bijām noslēguši, aizslēguši to bodīt ciet, jo tāds Grand Prix kā bija Džadas Grand Prix. Nu nebija redzēts tik garlaicīgs, ne? Nu, drausmīgi. Nu, briesmīgi garlaicīgs. Pilnīgi. Es sāku domāt atkal par savām eksistenciālajām problēmām, pilnīgi daļa tā Grand Prix. Nu, es nezinu. Labi, es pat negribu runāt par Džadas Grand Prix. Tas baigi nolūks lai. Bet ejam pie Austrālijas Grand Prix uzreiz, vai ne? Pirms mēs sākam pie Austrālijas Grand Prix. Man Kristianam bija laba doma. Pagad, pirms tu šo atskaņo. No. Kristianam bija laba doma. Es Kristianam prasīju, kā viņš skatās šos te Grand Prix. Un tu teici, ka tu noskatījies to 30 minūšu. Mm-hmm. 30 minūšu rīkā. Pa tā tad atpalicēja piedāvā. Tie, kas brauc skatīties sacīkstas uz vietas, tie pērk biļetes, brauc lido un uz vietas notiek arī visi 70 tāpļu Grand Prix, vai ne? Viņi noteikti tur trijos pa dienu, a tiešraidi cilvēkiem sākās tikai piecos, kur jau ir sagriezumi, viss sagreizīti, tā gonka uztaisīta, un tad tu skaties, cik tā gonka gara, un tad viņā ieliek iekšā visādus rīkēpus un visādu technical info, jau runā pa virsu jau džeki, zin kā paši braucēji stāsta, ko viņi ir izdarījuši tur. Tas būtu daudz interesantāk, man liekas. Nu labi, teorijā jā. Nu, priekš tādas džēdes laikam jau, ka nekas labāks tur nevar, nu, arī nevarētu, labi, neko labāk nevarētu izdomāt. Bet priekš Austrālijas, kas patiesībā bija samuti interesanti, es tā negribētu teikt. Bet pēc džēdes vienīgais, kas mums palika pāri, ir tāds jauns Instagram akons saucās Karma Dilo apakšuīt F1, kurš taisa tāds nu, līdzīgi tipu, kā mums ir intro video, kur viņš liek dažādas izgriezumas no F1 pilotu radio un taisa tāda mūzika, tāpēc klausamies vienu no pēdējiem viņiem gara darbiem 12. martā publicēts. Nu labi, nav pats svaigākais, bet diezgan, man liekas, tāds under the radar. Sorry. Lars, wanna go for a stroll? No. Oh. Hey Lars, can you meet them all? No. Oh. Hey Lars, you think you qualify pole? No. Oh. Come on Lars, could you do anything at all? Lars, wanna go for a stroll? Fuck! Nu, labs, jā. Tas var būt labs modinātājs. Bet tur bija kaut kas atzīst godīgi. Nu, bija labs, tiešām. Come on Lars. Hey Lars, wanna go for a stroll? Lars. Labi, hot takes par Austrālijas Grand Prix. No. Īstenībā garlaicīgi gonka vienkārši vairs pats izstājās. Nē, nu paga, nu nebija jau ir tī garlaicīgi. Bija diezgan skatām, vismaz manās 30, jo 6 no rīta. Karoči, man bija tā, es pamodos. Es pamodos, 5:50 bija modinātājs. Pārliku modinātājs 6:20. Mm-hmm. Jo, nu, visi jau cerību, ka, nē, nu, ieķešu. Es jau man ir F1 TV kā normālam cilvēkam. Jā. Un es ieslēdzu gonku, aiztinu līdz startam. Startā pa pārsteigumu nekas nenotiek, jo Albert Parkā, nu tas pirmais līkums ir šaurs un tās mašīnas ir krēsnas, un tu domā, ka kaut kas notiks. Nekas nenotiek. Verstapens sāk iet prom, un man tāds, nu viss, nu, ir visi, es eju gulēt apakai. Tu viņš pieļauj kļūdu. Liekas, kas tur notika, kāpēc jūs dodat to iespēju? Dodat man cerību kaut kādā. Jā, kāpēc jūs dodat cerību? Es jau guļu. Rieksti pilni vienkārši zili jau, kāpēc viņi novēl krekliņu? Sainz tiek garām. Jā, tiek garām. Vispār, wow, what the fuck, kas tagad notiek? Un beigās, jā, Verstapenam bremzes aizdegās. 4. slēž 5. aplīstējās. Es domāju, viņš tik maz izmanto tās bremzes, šorai brauk bez. Nu, es domāju, bet tu redzēji, tur bija diezgan ilgs tas laika posms, kamēr viņš tā kā izstājās, viņam tur kūpēja viss tas labā puse, viņš tāpat tās turējās PSA, viņam Sainz tik garā, bet nu viņš kaut kā tur, jā. Labi, tur bija diezgan nopietnas problēmas. Jā, bet nu, zin kā, ja viņš būtu braucis, viņš gan jau tāpat vinnētu.
Nu, ja viņam nebūtu tā bremžu problēma, nu, tie ir visticamākais, jā. Jo tas, ka Pērezis ir piektais, viņš parāda Pērezis skill. Nē, nu, Pērezam iestrēga laikam. Nu, kaut kā detaļ. Kaut kāds, laikam, ka Fernando Alonso, tas tur tierops trips. Zola bakstāmais kaut kāds iespēja. Laikam, jā, un tad Pērezis formulē bija, ja tur bija šī neliela, nu, grīdas downforce. Sudos. Pārunājam, nu, secīgajam par vīkendu. Albons nošķīla mašīnu. Albons nošķīla savu mašīnu. Un parunāsim tagad, jā, par Williams. Kā tev liekas, jautājums tev tagad, kā var būt tā, ka nav trīs šasīs komandai? Vai tā ir nabadzība? Vai tā ir akal Jamesa Volvusa? Nē, ka viņš ir tāds maksimālists, ka viņš ir sareiķinājis bez mazvai. Nu, ja mēs tagad iemaucam sienā, viņš tā grib visu maksimalizēt, ka pilnīgi reku, jo tiebrauc sienā, fuck, mums nav šasī. Jo visa nauda ir kaut kur jau tālāk, jau apgrēdz tāds, viņš visu ir tā saspiedis. Saprotu, ko es tev sāku? Es nesaprotu, kāpēc viņam nebija tā vēl viena šosī. Nu, ķip pa viedo vienu uz visu, tā kā... Labi, tas ir kaut kas, pa ko jāuztraucās Williams faniem vai sakotājiem, vai tas ir atkal tāds, ok, tad mēs vienkārši daram, nu, tā kā visu maksimāli, un... Nu, tur ir liela nozīme ar tiem stubiem budžeta griestiem. Kur viņi tiešām tagad uz putekļiem mēģina uzturēt tās komandas, tāda sajūta ir bišķītiņa. Nu, vai arī tiešām nu, ceļos izspiest visu? Nu, tā kā kāds var būt, ka tev uz... Nu, tev brauc Logan... Sorry, es atvainojos, es esmu piektajā minūtē, un jā, bija labvārds, es tiešām atvainojos. Davai, maucam. Bet kāds var būt, ka tu aizbrauc uz Melbourne, semi street circuit, nu, semi, bet pa lielo street circuit, un tev komanda ir Logan Sargent, No. Labi, ok, lai gan pēdējos divus gadus albums ir tajā, tieši tajā pašā līkumā nu, izlidojas ārā. Yep. Bet arī tas jāņem ārā. Bet tevi komandā Logan Sargent, nu tur ir matemātiski iespējamība, ka būs jāmēn šasī. Nu jeb kurā gadījumā? Labi, bet Loganam, man liekas, nav raksturīgi nošķilties. Loganam ir raksturīgi kaut kādu kļūdu vienkārši pieļaut. Nepieredzēt lēnam. Kaut kā, jā, Logans nav tāds, kas nošķiļās. Logans labi, nav tā kā, nevien. Nezinu, Marks Marquez MotoGP kind of guy. Logans nu, lēnākajā līkumā apmetīs ripā. Loģiski, ka Logans Sargent nav Mark Marquez. Nē, bet tas ir driving stāls, Nu, tā kā, viņš nav tāds riskētājs, ka viņš nevar savākt mašīnu. Nu, viņam bail ir, viņš nevar arī nobraukt. Bet, nu jā, nu labi, okay, nu, kurš es nesaprotu. Nu, es gribētu zināt, vai visām komandām tā ir, ka viņi brauc ar divām šasiem? Es domāju, ka nē, noteikti nē. Tas bija pārsteigums visiem. Jā, jo viņš nošķīlis. Jā, jo viņš nošķīlis, bet tas nu, labi nošķīlis nu, visu un dragās tālāk. Jā. Nebija arī nekas tāds. Viņi tur tā, izrēd, viņi tos formulas var salikt tur pāris stundu laikā. Tas kā Lego pa lielo. Jā. Pa nu, crazy. Un, ko Logan... Pa ko viņiem vispār maksā? Nē. Lašiem var salikt kā Lego ātri. Nē, nu mehāniķiem maksā, nu tā kā tas ir insane, kā viņi. Tiešām tik advancētu man formulu var salikt. Bet nu labi, viņas arī būvēts, protams, tā, lai to labi, darīt, bet tad kas tā ir nabadzība baigā, ne, Williamsam? Nu, laikam, ka krāpaļī pa pēdējiem jābraukā tur. Saku uz putekļiem mēģina darbināt to F1. Nu, ok, un kas laikam, ir Sargenta? Sargenta pasaka. Sorry. Viņa nu, noņēma ir... formulu, atdeva formulu Albonam. Kurš nu ielikas ienāk, smagi iešķīl. Nu, nebija pelnījis teorētis pēc tāda. Albons iebrauc pagājušajā gadu punktos. Mm-hmm. Viņš arī varēja šogad iebraukt punktos. Nu, bija izredz, jā. Bet viņš neiebrauc punktos. Nu, labi, bez diviem DNF-iem arī Albonam tur nav varianti. Nu, tādā ziņā. Nu, labi, ok. Labi, bet ja mēs labi, tad matemātiski okay. rēķināt sākam vispār izmaksas. Nav izdevīgāk vienkārši atteikties no Sargenta. Un visu no, sezonu tas, braukt ar vienu formulu. No, šo sezonu braucam ar vienu formulu, un nākamgad ar diviem braucam, tā kā formula būs laba. Un tas patiesībā ir wild takes, kam es varētu pat piekrist. Tas nav wild takes, tas ir, manuprāt, genius. Tas ir genius, honestly. Jo kāda ir iespējamība, ka viņš dabūs to svarīgo punktu? Rakstam vēstuli, ka raču uz F1, uz Williams, Wolfsam. Wolfs norakstāt, uzrakstīt, bet labi, nu... To be fair, tiešām šis. Jo viņš nepietrūka arī tajā sacīkstē, ja godīgi. Un pēc tam kvalifikācijā ne. Nekur. Nekur, bet lielam, jā. Vispār. Viņš arī necīnītos tur pa punktiem, pa neko. Nu, datus savākt. Nē, viņš būtu pats. Datus simulatorā var savākt. Bet arī kādus datus? Uz 85% braukt. Viņš jau var ar veco mašīnu braukt pa kaut kādu imolu vākt datus.
Kāda jēga? No, pirmās, cik tu algā var ietaupīt? Ne, viņam nav tas tikai lielāk, bet, bet nu, trīni, nē, nu labi, kā rezervu driveru ieliekam. Bet iedomājies, ja sāktos tādu kultūru F1, kad, bet pāga bija jau kaut kādos, kuros 80-90 gados, kad komandas neizgāja start, ja viņam nebija nauda. Vai ne? Nu, var būt, gan jau. Kaut es neatceros. Es negribu samalot jā visiem, kas mums skatās. Bet, nu labi, nu tiešām smieklīgi. Nu labi, nu nesmieklīga situācija, bet labi. Es jau to teicu pagājušajā epizodē, tad, kad es sāku skatīties Drive to Survive sasto sezonu, kurus vēl joprojām nesmoties līdz galam. Tāds fans tu esi. Nu, bet viņš garbās. Gonkas tu neskaties, neko tu neskaties. Seši no rīta tu traksies, sešos no rīta, lai es... Ir dzirdēts, kad Jurons esot skatījies Gonku laivā. Pagam, es nevaram parunāt par autismu segmentu, ko es esmu sagatavojis tagad. Kāpēc pēkšņi tu izdomāji par autismu segmentu? Labi, es domāju to pēc tam. Nu, bija paķidājumi, kurš to Williams. Labi, mēs jau izķidājām, tu vēl es nav ko runāt. Nu, atņem to formulu. Albons neiebrūts punktos, bet... Tu vari uzlikt arī kvalifikācijas rezultātus, jo es no galas neatceros, kā tur bija. Bet vienīgā normālā lieta, kas no šī iznāca ārā, bija tas, kā Wolfs to pasniedz. Nu tā pēc lēmuma intervija, nu tika detalizēta tāda analizē. Nu, ļoti loģiski, saproti, viņš kā tik sūdīgu informāciju pasniedz, tā, ka man ir tāds, jā, make sense. Labi, arī, vai ir kāds cilvēks F1 komūnā? Labi, viņš vienkārši lika izklausīties savu gudram, lai, nu... Jā, jā, viņš ļoti labi pasniedz informāciju, ko viss zintība. Te ir viena formula, tev ir jāizvēlas, kurš ar viņu brauks. Es nezinu, vai man būtu jādomā pat milisekunda, lai es pieņemtu vēl lēmumu, lai brauc Albons. Jā, bet pēc šī vīkenda, saproti, mēs joprojām varam izteizēt, paķidāt to manu ideju. Kāda jēga viņam braukt uz nākamo nu, kosu? Kāda jēga to mašīnu vispār labot? Nekāda, reāli nekāda. Vienu mašīnu norakstīt, visu sorry, sezonu beigusies, Logan. Par rokām. Labi, viņš dabūja punktu ādrāk par Russell pagājušu sezonu. Atceries? Ko? Bet, nu, bija tāds random fakts, ka Logan Sargent ir dabūjis punktu Williams komandā ātrāk par George Russell. Wow. Tā kā sacensību laikā, jo viņam bija tā, nu, tā viena mistiskā vieta, kurš kaut desmitais dabūja to vienu punktu. Bet labi, okei, okay, es pilnīgi piekrītu. Viņam nebūtu, nu godīgi sakot, viņš nedod nekādu pienesumu tai komandai un F1 komūnai. Bet es redzēju pāris reels. Kur bija, man liekas, ka pat ielicis F1 nākons, kur Logan Sargentam ir fani. Nu, viņš ir amerikānis. Fani? Tas būtu latvietim kādam, kāds latvietis braukt. Nevis cilvēkiem patīk Williams. Viņi fano par Logan Sargent. Bet tie ir reģionālē kaut kādi fani vecīti. Kurš? Kāpēc? Ja Logan Sargents būtu no Latvijas... Es nefanotu par viņu. Jā. Nu, labi, mums. Jā, kā tāda. Viņš būtu gada sportists atzīts. Nu, tā. Nē, nu, teorētiski, tu varbūt esi gada sportists, ja tu esi top 20. Izlec. Logan Sargent video. Lāsar, cits piefollowojiet, ir vēl Instagramā, zin kāds F1 coming kaut kāds. Ah, tas ir mans otrs mīļākais. Come on, tas F1. Mans, tas ir mans. Come on, F1. Tu tos pateiksim. Ļoti labs profils. Formula apakšvīt ir come. Formula apakšvīt ir come, piesakojiet. Viņi ņem ārā izgriezumus no visādiem video. Tu var atskaņot? Jā. Not got sticky nuts. That is how you do it when you've not got sticky nuts. Goes around the outside, down towards turn 9 we go. Stroll is edging. Kurš seksuāla rakstura? Seksuāla rakstura izgriezums liek iekšā postā. Tur bija labs par... Kurš? Ai, tas būs garš baigi. Labi, never mind. Iečekojiet. Mēs varbūt jau smīnsim. Down the inside. Here comes Perez. Down the inside. Nu, labi, šis nebija tikos. Šis nebija. Bet, labi, nu jā, tur ir ķīpa seksuāla kontakta izgriezuma no sensībām. Ļoti smieklī. Es kaifoju. Es tagad esmu noņēmis savu privāto Instagram no telefona. Un tagad man gribas kaut ko pasakot. Kāpēc? Nezinu. I'm going crazy, man. Crazy guy. I'm going crazy. Labi, tā pārunāt pa sacīksti. Īsēm cauri visām komandām, mierīgi. Standartā, jā. Standartā parunāsim tā brīvi. Sāksim ar kaut kāds, kas tur mums...
Sāksim oši, tad jā, pēc iesim no apakšas. Maks Verstapens pēdējā vietā, jā, ok, viņam tur visu jau izrunājām, saplīst bremzes. Nav baigi, ko runāt, iedeva cerību visiem. Forša gonka beigās izdevās. Un, nu, jā. Tas ir viss. Tas arī viss. Viņš arī, arī tik mierīgi, tā kā, tajās visās intervijās. Viņš bija dusmīgs pēc tam, kad viņš iegāja savā garāžā, viņš bija dusmīgs par to, ka vienīgā lieta, par ko viņš bija dusmīgs. Nu, ka droši, internets nav, viņš nevar simracingu uzspēlēt. Blē, kur mēs simulātori? Nu, nē, par to, ka viņi komanda gribēja taisīt pitstopu, lai gan viņam pitlainā izsprāga tas disks ārā, kas ir riktīgi bīstam. Un komanda domāja, ka vajag taisīt nu, ļoti veiksmīgā brīdī tas notika, bet par to viņš tur dusmojās. Un visās tajās intervijās viņš ļoti mierīgi reaģēja uz to. Nu, zini tāds, nu, šis ir bļāviens jau tāds ultimate maksis. Viņš ir mierīgs, pat technical difficulties, un viņš saprot, ka this is part of the sport. Un arī es domāju, ka tas ir valīdi, jo cik 20 sancības viņam nekā nav bijis. Tāds... Nu, iedev cerību, jā, es domāju, ka tas neatkārtosies vairāk kā pāris reizes. Uz 9 gonkām atkal, jo tur ir tā sakritība. 9 gonkas vinnēja Max, tad vinnēja Sainz, tad 9 gonkas vinnēja Max, tad jau Sainz vēl vien uzvaru. Kaut kas tāds bija, pēc, ne? Pēc matemātikas tīri Sainz vēl vien uzvaru. Ok. Iespējams. Nu, labi, Lewis Hamiltons. Un vispār sākam par Mercedes, jo man par šitiem bomžiem... sakrājies. Nu, Mercedes ir tur, kur bija Austrālijā, bija piektā spēcīgākā komanda, tā kā mēs prognozējām mūsu power rankingā pirms sezonas. Tiem, kas saka, ka mēs trāpījuši, neko nezinu. Tie, kas saka, neko nezinu. Un vispār, jā, George Russells divus gadus atpakaļ teica, ka viņš bombs. Viņš teica, jaunais nākamais čempions. Kā teikt Kevis Magnussons? Suck my balls. Lewis Hamiltons, sliktākais starts, viņš pats atzīst, ka sliktākā sezona kopš 2009. Gada viņam. Nu jā. Vispār tā ir sliktākā sezona vispār viņam. Jautājums. Viņš nekur vispār nebija. Jautājums, dēļ viņa vai dēļ mašīnas? Dēļ mašīnas. Es arī saku arī dēļ viņa. Dēļ viņa? Dēļ arī viņa. Tāpēc, ka George spiež labāk no ārā no tas mašīnas. Lewis Hamiltons ir nowhere šobrīd. Es pateiktu, ka viņš washed. Un Ferrari viņš būs otrs pilots. Nē, nu Ferrari viņš iespējams. Nē, nu Ferrari viņš arī sanāk, ka viņš būs otrais pilots. Jā. Bet es neteicu, ka viņš ir washed. Viņš ir washed. Nu labi, šos, nu labi, divas gongas pagāt. Nu labi, bet, okay, tas, bet tas nav godīgi īsti pret nu, astoņkārtējo pasaules čempionu. Septiņkārtējo. Bet nu, tas nav īsti godīgi. Nu nē, bet kādu, kaut kādā brīdī pienāk. Nu, tā kā, nē, nu, es, labi, es neticu, neticu. Apsteidz uz Alonso, Tieši tas, ko es gribēju teikt, tā kā ir... Viņam vienkārši nerūp vairāk. Hamiltonam? Jā. Viņam tiešām nerūp. Tā kā viņš pēc kvalifikācijas pateic, ir izvariris, cipa, this is izvariris. Nu tā kā, nu ko tu gribi? Nu ko tu var sagaidīt? Nu, viņš tāds, nu nekāds. Nu, viņš nav ne motivēts vairāk tajā Mercedesā kaut ko pierādīt, tur ir pacīnīties par to astoto titulu. Pagīt trešā gonga sezonā. Nu bet ir tāds, nu bet tu nenoliks, ka ir tāds sajūta. Bet viņiem ir mīskasta mašīna pilnīgāk apstāsts. George Russells pirms viņš pieļāva kļūdu un ievarēja sienā. Bet vēl parunāsim. Viņš atpalika 50 sekundes no Ferrari. 50 sekundes no Ferrari. Gonks griezumā. Nu, tas ir arī sekunda aplī. Pat Russells. Cēlais George Russells, nākotnes čempions. Nu, tā ir mašīnas problēma, noteikti. Nu, Hamiltons netiek galā vienkārši šito. Viņš arī, nevis es domāju, ka viņš netiek, bet viņš arī negrib īsti tik. Es sāku, viņš nav motivēts. Viņš tāds tā kā... Viņš, nu, šī būs gara sezona Hamiltonam. Nu, Hamiltons jau parakstis apurītas Ferrari. Es nenorakstītu Hamiltonu. Es domāju, tur ir motivācijas trūkums, bija šī depresija vēl tā, ka viņam galīgi neiet šo sezonu. Tāda gara sezona, līdz viņš varēs iesaisties Ferrari. Un es domāju, kāda jēga viņam ir arī veltīt laiku attīstīt Mercedes. Es domāju, viņš jau ir vienu kāju un vienu austiņu jau Ferrari garāžā. Nu, tur ir viss. Nu. Viņam, tie, nu, kā, viņam jau šobrīd ir izdevīgi neattīst, nu, tā kā. Nu, neatīstīties. Neatīstīto Mercedes formulu teorijas. Nu, labi, protams, tas arī ir tā bold take domāt, ka viņš tā noteikti apzināt arī dar, bet nu, kāpēc, lai viņš veltītu savu laiku? Es sērfotu brīvā laikā, kaut ko tur braukāt snovu ķipu. Bet tāds tu esi bezģeļņīgs. Ejam tālāk, George Russell parunās. Bet Hamiltons iztās ir tāds pats.
Tāds kā tu? Bez ģeņiks, jā. Tikai citādas krās viņam. Pārnāsim par Džordžu Raselu. Par Džordžu Raselu... Tūri mani. Tūri mani. Īstenībā parunāsim Džordžu Raselu sakarā, jā. Nu, jā, nu, viņš bija ātris, bet par kuru vietu viņi tur kodās? Sesto? Sesto vietu piekto. Viņi kodās. Piekto. Sesto. Tur labā piektais dienā, bija Peres. Ceturtā. Peres nē, šobrīd, nu... Nē, šajā gonkā. Jā, jā. Viņi tur kodās pa... Labi, Hamiltonam jāatzīst, viņš arī kvalifikācijā izkrita ārā, bet nu tas tā. Rasels mums tika Q3 iekšā, kas apsveicami, bet nu pa lielo visu tā gonka Raselam bija par to, ka ne, viņš bija priekšā Alonso. Alonso ļoti labi ar to pitstop trāpī, palika ilgāk ārā, kad Hamiltonam izrubījās mašīna. Labi, tā cīņa. Pirmām kārtām es gribu pārunāt, par F3, kas notika, kur bija tas bulgārs ar to kur ieliks kaut kādu džeku. Ieliks ānos, ja jūs neesat redzējuši, tad tas bija praktis kvalifikācija, kaut kas tāds. Bulgārs un otrs bija kaut kāds džeks, kaut kāds, nu, kaut kāds džeks. Visticamāk netukstīts. Visticamāk nav jēga pat meklēt viņu vārdu. Viņš nogriež ceļu tam bulgāram, un tas bulgārs viņu apdzen, un bam, speciāli ānos, lai tas izlido ārā. Nu tāda, kaut kas tāds nav redzēts, kopš mēs paši spēlējam datorspēles. Nu, ot, un viņš viņu izsita ārā, un tāds moments, tāds mūs, viņš speciāli, pilnīgi speciāli viņu izsita ārā. Un tā kā datorspēlēs. Nu, visi zina šo situāciju, kad tu datorspēlē kādu izsita ārā speciāli. Nu, ir darīts, jā. Jā, bo. Un ko izdara Almeri Austrālijas Grand Prix Stewart, tiesneši? Viņi... Nocērt pirkstu. Ja mēs skatāmies uz Alonso sodu, tad tāds pareiz dzēs ir pienākties bulgāram. Bet, jā, bet soģi iedeva soģi. Trīs vietu grid penaltiju. Mhm. 30 mašīnas starta ir F3, un viņi brauc 30 apļus, un viņi iedeva 3 vietas sodu un 2 sodu punktus. Un uz šī te fona, ja mēs paskatāmies Alonso situāciju, ar Raselu, nu tad, manuprāt, pirksts būtu jānocer Džonijam Herbertam, kurš ir bija šis te soģis, viens no šiem stjortiem šajā Grand Prix, ja ne pat galvenais, negribu samalot, jo, nu, bļāviens, ja mēs sākam dot sodus šādās te situācijās, tad, nu, mēs nogalinām šo sportu vispār kā tādu, jo, manuprāt, tieši jāiet bišķīt atpakaļ ir, un, ka šāda te situācija, kā bija Alonso un Raselam, nu, tas veicina intrigu, tas veicina kaut kādas savstarpējās dueļas starp braucējiem. Ja domājies, nākamreiz mēs redzētu Raselu un Alonso strasu, mēs atcerētos iepriekšējo gadījumu. Wow, viņiem tur ir kaut kāds strīdi mazums, viņi vēl pēc sacīkstas kaut ko tur vārdus pārmīt, kaut kādas, kaut kas aizķertos. Rodās drāma, rodās stāsti, rodās kaut kas vēl pa ko paralēli runāt un kaut kas vēl tāds pievienotā vērtība šim te sportam, jo Alonso neizdarīja neko tādu. Viņš piebremzējas, sabremzējās. Alonso ir viltīgs, tā ir viņa priekšrocība. Atkal Rasela pusē, Rasels ir bomzis un Rasels iebrauc sienā. Verstapens, es nedomāju, ka Verstapens kļūdītos tādā situācijā, ja Verstapens būtu Rasels. Vai arī kāds Lewis Hamiltons, piemēram. Tas, ka Alonso spēlē spēlītas, nu, viņš fight like a lion, tas ir Alonso, tas ir, nu, tā viņa priekšrocība. Nu, tas ir experience, viņam ir priekšrocība viltībā. Un viņš arī neizdarīja neko tādu, ja viņš viņam sabremzētos ieliktu pakaļā. Ok, protams, bīstama situācija, bet jā. Viņš samazināja ātrumu. Nu, ko Rasels aizskatījās, downforce pazuda? Nu, pats vainīgs. Nu, ko? Nu, tad that's racing. Nu. Un šis šādas te iejaukšanās, nu, kas ir nākamais? Nākamais būs līkumos, pārāk bīstama apdzīt būs. Es atzinām tikai taisnē, es aizliektu līkumos apdzīt mašīnas. Tas ir tas, nu? Ko es gribētu teikt. Nu, es tev piekrītu, nu, pilnībā. Nu, tā kā...
Vai tas bija apzināts tāds manevrs? Jā, tas bija apzināts manevrs, bet, nu, protams, ka Formula 1 tā notiek. Nu, nav tālu jāmeklē, labi, tur bišķīt varbūt trakāks, trakāks gadījums bija, nu, Verstapens 21. Gada sezonā ar Hamiltonu, kur arī notiek šīs spēlītes, kur sabremzējas. Brazīlijas Grand Prix 2023. Gads, kur Hamiltons Verstapens šitā tēvi visu tur divus apus. Jā, bet, nu, šitās tās taktiskās spēles, kur viņi tajās, laikam, Jeddā patiesībā cīnīja par to DRS lainu, kur Hamiltons ielika aizmugurē Verstapenam. Nu, labi, cita situācija, Verstapens, jā, tur teorētiski breikčekoja UTT, bet, bet viņi nebija vienīgie, kas izmantoja šo DRS spēlī. Daudz sēdēja aizmugurē, varēja apdzīt, neapdzīt, sēdē. Tā ir vienkārši daļa no sporta. Tur Alonso zināja, ka viņš tajā sekcijā pēc, tiem, pēc tā sastā līkuma tur 6, 7, 8, tur būs, ja viņš pareizi izbrauks, dabūs pareizi trakšanu, un vēl Alonso carryo kaut kādu baterijas problēmu. Nu, viņš zināja, ka viņi, kas viņam jāaizdara, lai viņam būtu labāks izredzes, tā kā, kad neapzīt. Nu, tā ir tā pieredze, tas ir, tur, tur jau ir tā, kā saka, futbola romantika. Ja mēs gribam noņemt nu šo, nu, tad es nezinu, tiešām, kur mēs, ņemam visu no kur mēs novalkam to robežu. Nu, tā kā, kas tad ir tas, ko tu vari darīt? Ā, tur, ķipa, nedrīkstēs tu līdzās mānīt. Zini, kad uztais, ķipa, feiku, ka tu iesi uz āru, un beigās sievas ir, nedrīkst. Tas ir moving under braking no aizmēr. Baigi, baigi. Nu, ķipa, nu, nu, ko, nu, tā kā, un tur varēja sanākt situācija, tāpēc, ka tur sanākt uz sānos ielikt. Nu, nu, piln, nu, godīgi, sakot, bet es saprotu formula... to, ko Alonso izdarīja. Un ka tur viņš, ka jā, skatoties datos, pilnīgi, pilnīgāk citādākā... Tur fucking... nevajadzēja neko skatīties. Oho, viss reisīgi. Viņi nepieskā... Viņi pat nepieskā... Saproti? Viņi nepieskāras Rolandu un iedeva Alonso 20 sekundžu. Mēs viņš šķipa sod... zini, tas tā kā plus... pabaidīja. Noraustījās Rasels un viss tev sots. Ko tas? Rasels pats vainīgs, ka raustās. Mīkstēs tāpēc, ka... Jo no zikā, dienas. Labi, tad tagad varbūt tās kaut kādi nu, cilvēki varētu vēl teikt, ka ne, tas nav droši. Dei, Rasels avarēja, bet nu, nu, es nezinu, man piemēram tā formula viens liekas tik interesanti sakot līdzi, jo tu skaties... kā šie te izredzētie profesionālie sportisti, 20 cilvēki pasaulē. Izredzētākais jā. Sports, kas ir ever. Šis ir ekstrēms, šis ir, nu, šis ir bīstams sporta veids. Nu, protams, mēs negribam, lai neviens nomirst. Mirst, lai... kā sērkos. Jā, nu, bet... tā kā neatgriežamies 80-tos, neatgriežamies 90-tos. Tas jau izteikti darīts, jā, bet nu, come on, nu, ir jālaiž cīnīties, jālaiž bišķiņi pat vēl vaļīgāk. Ir jānosprauž vienkārši kaut kādi nu, konkrētāki noteikumi, nu, jo nu šitādas iejaukšanās, nu bez mazai, nu tur Herberts vienu dienu atnācis pēc divu dienu dzerstiņa, viņam anxiety ir, un viņš visu skatās, zini, tā ar bailīgu aci pilnīgi uz braucēm. Es nezinu, nu tā nevajadzētu būt. Tas ir ekstrēms sports, atceramies to, drošība pirmajā vietā, protams, bet ļaujam bišķīt pacīnīties tiem džekiem, jo nu sāk jau... Nu bišķis smieklīgi. Un šajā gadījumā... Sāk jau palikt... Bēdīgi, jo, jo sāk jau šis... Es sāku, es pēc Jeddas Grand Prix nu, domāju, pēc es vispār tērēju savu laiku. Kāpēc es vispār tērēju laiku un skatos sacīgs, sakoju visam līdzi. Ok, Formula 1, nu forši, nu tā kā tu skaties šo sporta veidu, jo nu jā, krutas mašīnas, nu jā, saskrūvēta aerodinamika, bet nu tu pasties, Lemānai arī ir sataisīt prototipi mašīnas, taisa cilvēki. MotoGP arī taisa cilvēki močas no nulles, nu tā kā, ok, pinnacle of the motorsport, piemēram, jā, bet viņi pat laiku nevar uzņemt fucking uz vienas līnijas mašīnām, kā raci var redzēt, ka vienam, labi, tā ir konspirācija. Ielikšu bildes. Ā, to, ko tu, jā, tu te bet, mums paskaidro šo. Tas paskaidrot? Nē, es nesapratu. Nē, es, nē tur, nu kā? Labi, pieķersim, ja pirms es sāku, laikam, autismu segmentā ietekšā. Tu skaties kvalifikāciju un ar aci var redzēt, ka Verstapenam ļāviens pa kaut kādiem 20 metriem vienkārši stādina ātrāk laiku. Es domāju, ka viņam arī tajā pašā vietā ātrāk arī viņu ņem to laiku, un tur nav nekāda konspirācija. Tā nevarētu būt.
Džekuri bildes, es uzlikšu bildes cilvēkiem, tas ir tas, ko es fočēju. Es fočēju ar savu telefonu mājās. Bet viņam apsties, apsties. Laiks ir jau fiksēts, jau visi parādījies. Rekur ir finiša līnija. Bet nav tā, ka... Rekur ir Sainz. Un Reku Sainzam vēl nekas nav noticis. Es pat televizoru to redzu. Protams, ka tur nav kaut kāda konspirācija. Gan jau, ka nav. Bet es redzu šitā. Es varu ar savu pulti apstādināt. Un kāpēc es varu šitā? Tas tā kā, nu es nezinu, kāpēc tas sūts un kas tāds ir. Motosporta galvengals. Viņi pat laiku nevar normāli uzņemt. Man ir ideja, kas tas ir. Nu? Ka laiks viņam ir ātrāk nekā bilde. Bet ķipā vienai mašīnai? Nu, tā kā... Viņi zina Verstapena laiku pēc tā kā timing sheeta, bet viņi nerāda to tā kā... Bet kāpēc viņš ir atšķirīgs mašīnā? Bet tad... Nu, viņš var būt gan jau, tāpēc ka varbūt kaut kāds cits komis. Nu, nē, nu, visticamāk, protams. Kurš roļa konspirācija tā ir. Tas ir smidzinām gais. Nu, es nezinu konspirācijām, neatsaucēties. Bet par ko es runāju? Es runāju par tām... Par to, kāpēc es pārskatos. Šis ir tā kā 100 metru sprints, Un viens Džeks skrien ar basām kājām, viens Džeks skrien ar konversiem, viens Džeks skrien ar jaunākajiem skriešanas apaviem, viens Džeks ar skūteri brauc. Tas nav sports. Tas nav godīgi. Tas nav interesanti. Un tad es sāku domāt, kāpēc es vispār sekoju līdz šim sportveidam, ja jau roli, tu esi tāds, nu, odirsējis, ja jau tu esi tāds heiters, kāpēc tu skaties, kāpēc tu savus podcasts. Un es domāju, kāpēc es skatos Formulu 1 pēc tāds Džadas Grand Prix. Un es domāju, ok, man ir kaut kāda piederība, man kaut kāda, nu, tā kā, tāds, varbūt, es, kad biju maziņš, skatījos uz ģimeni, Jā. Man tas atcita apakaļ, nu, ka es varbūt tās ģimenes mīlestība izjūtas ar to Formulu 1, tagad, jo es netiekos vecākiem tik daudz, vai brāli. Tad es domāju, kāpēc vēl es skatos to formulu? Un tad es sāku vilkt paralēles ar autismu, un man liekas, ka man... Lai neapvainojas neviens cits cilvēks, kam ir tiešām severe autismus, jo tā ir ļoti grūta slimība un bērniem vai pieaugušiem, kam ir autismus, kaut kādās smagās pakāpēs, tas nav fun. Un tas nav nevienā veidā tā, ka es tagad, nu... Saki, ka visi F1 fani ir autisti. Tā nav. Vairāk vai mazāk. Nā, tad saki tā. Jā. Okay. Nu, visi F1 tā, fani tā, vairāk vai mazāk. Bet tas nav slikti, jo autisms, kā... Es to tas palasīšu. Jo es tiešām papētīju tajā reizē, un tāpēc es par to šo te runāju, jo. Jāņem vērā, ka diagnoze autiskā spektra traucējuma vēl neko nepasaka par cilvēku intelektuālo spēju attīstību. Tas nenozīmē, ka tu esi, nu, un te ļoti daudz, kas ir, reku, piemēram, sākot ar garīgu atpalicību, turpinot ar mācīšanās traucējumiem labu intelektu vai dažos īpašos gadījumos ļoti augstu apdāvinātību. Tā kā visi Formula 1 fani ir apdāvināti. Klausies. Piemēram, īpašības, kas, piemēram, nu, var noteikt, labi, es neesmu dakteris, protams, un mums vajadzētu speciālisti piesaistīt, lai mēs varētu... Es domāju, ka visi zina, ka mēs neesam dakteri. Pagaidz, šis ir tā kā, mēs tagad vienkārši runājam, es uzvedu jūs uz vienkārši interesants lietas, par ko padomāt, nevienu nesaucam, ka tā ir vai kā nav. Būrciņi nosauca visu F1 fans par autis. Labi, ja jūs, tie, kas tiešām apvainojas par šo, tiešām vajadzētu aiziet pie ārsta. Bet, klausies. Te ir rakstīts vēl, bērniem, kas ir autisms? Bērniem ar autismu ir raksturīgas vienveidīgas intereses, stereotipiskas darbības un rotaļas, piemēram, mašīnas ritentiņu griešana, reizēm arī pastiprināts vai pavainots sensorijas jūtīgums. Bet kur es savāku te lietas ar Formulu 1? Piemēram, kādas ir vienas no īpašībām? Atkārtot uzvedību un šauras intereses. Pirmais punkts – fiziskas kustības, kas atkārtojas atkal un atkal. Mašīnas brauc uz rīņķi atkal un atkal. Nekas nenotiek. Visi brauc uz rīņķi atkal un atkal. Otrais punkts – lietu likšana rindās. Startā viss stāv rindās, ir drošības mašīnas izbrauc rindās, pitstopos viss ir rindās, nu tas savākās. Trešais punkts – priekšmetu vicināšana vai griešana acu priekšā. Karogi visu laiku tiek vicināti, tur zini kā, nu? Vai pārņemtība ar kustīgu lietu vērošanu? Kas ir būtis? Kas ir tieši tās, ko mēs darām? Mēs skatāmies, kā kustīgas mašīnas brauc uz apli, un...
Nākamais punkts – stipras dusmu lēkmes reaģējot uz pārmaiņām. Nu tā ir, es kā Ferrari fans var noteikt. Kad kaut kas izstājās vai nu, saplīst motors, bāc, Leclerc vairs nav trešais, bet ir pēdējais, piemēram. Vai arī tā, kad tev, kad Verstappens vairs nebūs pirmais, bet būs pēdējais, vai ne? Tas fanoši par Karlsu. Tālāk, vēl viens punkts. Īpaša šaura interešu joma. Motorsports. Nē. Formula 1 fani daudz ir arī tādi, kam tikai Formula 1 patīk. Indikārs nepatīk, NASCARs nepatīk. Nedod divus, tu pa MotoGP sāks runāt. Tā ir, jā. Bet pēdējais punkts vēl tāds, ka cilvēkiem autos var būt īpaši spējas vai talenti kādā ļoti šaurā jomā. Tā kā? Tā ir, jā. Un vēl ir arī komunikācijas īpatnības, protams, bet tas jau, nu, tas jau kā kuram sociālās grūtības arī, kas ir, nu, man raksturīgas vairāk, ka man trūkst apusējās sastarpējās saskarsmes, bieži vien es runāju dialogā, monologā, un vajadzētu tevi vairāk Kristiņa klausīties. Tā kā no manas puses arī, sorry. Bet es neizslēdzu, ka es savā ziņā, varbūt tas arī esmu. Nē, ja viena lieta, ko es iemācījos no Love on Spectrum tā seriāla Netflixā, kad autisms jau nav jā un nē, ir tāds tā kā spektrs, tu varbūt bišķīt vairāk, no bišķīt mazāk autis. No tā kā, no savā ziņā sakot, kad visi F1 fani ir autisti, tu pat nemelo. Nē, nu, tas nevajag ņemt to tā personīgi. Tas varbūt 0%, tas varbūt 100%. Nu, protams, un tas arī nav tādā ziņā, ka mēs tur pa kādu ņirgātos vai kādā nopietnu slimību, tas var notikt ar jebkuru, bet un iespējams jau notic. Smieklīgi, ka ir iezīmes. Bet es nosaucu tikko, un jūs pasakiet, ka nē, un jūs pasakiet, ka nevar savilkt. Nu, protams, es esmu tikai par. Come on. Labi, atgriežamies pie Gonks, Džors Rasels. Par ko tu esi? Par autismu? Kas? Tu esi par autismu? Es? Jā, par ko tu esi par? Kad? Tu teici, es esmu tikai par... Es esmu par autismu, honestly. Es nešķinu, tas ir fine. Es mācījos kopā ar autistu Holandē. Man nav nekas pēc, man liekas, viņi ir apdāvināti brīnišķīgi cilvēki. Man liekas, ka viņi vecīt kaut... man liekas, ka viņi ir saprātīgāk, gudrāk. Vecīt Elons Masks ir autists, kurš ir sketamīnu uzsēdināts. Vot, principā, visi F1 fani ir tā kā Elons Masks. Principā. Es nezinu, vai tas kompliments, diemžēl. Nebija visi, kā saka, visiem savu skeletu skapī, ne? Jā. Psiholoģiskais podcasts, kroķi šādi policēja. Labi, atgriežamies pie Gonks, Džordžs Rasels, Bonks. Podcasts nosaukums arī ir atpalicēja. Tieši tā. Un tas ir no pirmās dienas šādi arī domāts. Ja kādam bija ķipa aizdoma, domas, šaubas, kas kur notiek. Bet labi, vienīgā lieta, ko es gribu piebilst pie to, kad FIA tiesnešiem, ja mēs atgriežamies pie Džordža Rasela incidentu un autistiem, tad autisti, diemžēl, ir tiesneši. Paga, nevar teikt, ka sliktie ir nu, autisti. Labi, viši, nu labi, labi. Nu nē, nu viņas to, nu karuši... Nu, ot viena lieta, viņiem mazāk ir jājaucās iekšā, kā viņi brauc uz trases, protams. Bet piņasim tādā situācijā, kad formula pēc aklajiem līkumiem ir pa vidu trasei, uzreizām safety car vai red flag, uzreiz. No, nevis tā kaut... nav? Nu nē, viņi izlika virtual safety car, un virtual safety car arī patiesībā interesants. Nu, interesants variants, ko izvēlēties, jo viņi samazina ātrumu, bet viņi nesamazina ātrumu, piemēram, kāds ir tajā safety car laikā. Jo... Labi, nav konsistencija, nav nekādas konsistencija. Nē, bet arī šajā gadījumā, nu, tā kā uzliekam safety car, veivojam vicinam tos dzeltenos karogus, vicinam. Kad viņi nonāk tajā incidenta vietā, viņi sabremzējas līdz tiešām drošam ātrumam, a tagad viņiem jāiet tur tā delta. Un viņi nebrauc tik lēni, kā gribētos, man liekas. Jo, nu, kas tur pabrauc garām, viņi nepabrauc ar tur 50 km stundā, viņi pabrauc ar 100 plus. Wow, gāsēts ūdens tev tur iekšā. Jā. Nu, vot, tāpēc es domāju, ka tiesneši, šis ir tiesneši pat stāv. Nu, tās 20 sekundes, es domāju, arī Astons Mārtiņš tur neies cīnīties, tāpēc, ka tas maksāja viņiem tikai 2 punktus kopumā. Bet, nu, ar to visu penalti, jo Lance Strolls pacēlās. Nu, bet divi punkti mūsdienu formulā. Nu, ja tu esi 6. 7. Komanda, jā, bet nu, viņi gadījumā gaņo, ka viņi būs tur, kur viņi ir. Nu, tā tas gaņā. Tā kā, nu, saprotam, kāpēc viņi varbūt necīnīsies par to. Iesim Lab... tālāk, apvienosim Alpainus. Kik Sauber? Alpain, nē, apvienojam Alpainus vienā. Nu. Alpainam, man liekas, arvien vairāk izceļās tas, ka Nokons ir labāks pilots.
Šo sezonu. Nu, šo sezonu, jā. Bet kāpēc viņš bija pēdējais? Kāpēc Gaslīs 13. Kāds var būt? Gaslīs, jau nezinu. Labi, bet vismaz Alpa... Es nesu. Kaut kas tur notika ar Okonu, bet... Viņam nebija arī kaut kāds issue, kaut kāds tērofs. Arī? Kaut kas tur bija. Kaut kā. Bet vismaz Alpains iztījās bišķīt ātrāki. Es atvinos. Bišķīt ātrāki iztījās Alpains. Un, ja mēs runājam par Kik Zauber, nu, blīns, jāsāk pašiem mainīt riepas ir pitstopos. Tur tie nāc, kas iet uz... Nu, bet reāli Bottas varēja cīnīties par punktiem. Bottas varēja tiešām cīnīties. Guanyu Zhou, ok, nebija pace, viņš vispār nebija bīstams, viņš vēl nejauši norāva to priekšējo antispānu tajā kvalifikācijā. Bet nu, viņš nebija vispār draudīgs, viņš nebija vispār, nu tur Zhou pavaicās vispār, ka tas nav, ka viņam norāva antispānu, līdz ar to mēs viņam varam atrast kaut kādas problēmas, kāpēc viņš ir 15. Jā, nu 15 arī augstāk nekā viņam vajadzēja būt. Jā, un Bottas, nu žēl, bet nu, Kik Zauberā kaut kas ir, nu, tur tevis, nezinu, riepa mainītā, jāatlaižos krūvs jauns, jāpasūt, nu, kaut kas jā. Tur esot tehniskas problēmas. Protams. Nu, tā kā, ka tie nav, tā nav cilvēku ļoti dārķi, tieši šī, tur pat tā skrūves dizaina malfunction, kas ir insane, ka tā noteikti. Bet labi, Pierre Gasly, es nezinu, man nav ko daudz teikt, nu, 13. Vieta, luckily for him, nu, tur cīnās par bezpunktiem. Kas ir interesanti, Danny Ricciardo. Kādas ir tavas domas par Danielam vienu mīļākajiem pultiem visā F1 komunā, bet šobrīd, ja mēs tur sākām domu, nu bija kaut kāds variants, ka viņš varētu būt Red Bullā. Nu nebūs, nu, nebūs, izstāst, ka nebūs. Izstāst, ka tur nav, tur tāda bišķi tāds bezcera, nu bezceras stars tāds, es nezinu, ko viņam darīt. Nu. Viņš nav ātrs, nu dienas, viņš nenormāli patīk. Danielam nu, Ricciardo. Ja mēs iespraucam nav dūmu bez uguns ātro bišķīt segmentu Danielam Ricciardo baumo, ka ir divas sacīkstas dotas. Ultimāts, jā. Lai viņš uzlabo savu sniegumu citādāk Liams Lawsons sežos viņu vietā. Un es domāju, ka ar šo ir beigusies jau arī viņa cerība ja atgriezties Red Bullā. Jā, ja viņš nesavācās vispār, tie divas monkās, tad es domāju. Viņš arī netiks Red Bullā, būsim godīgi. Ja viņš netiek Red Bullā, viņš netiek kaut citur F1. Albons parunājām, mana mīļā komanda Haas. Tie visi, kas skatās atpulcējus, došai ir salikuši naudu un arī fantasy komanda Haas, jo mēs ir pirms divām epizodēm teicām, ka Haas visticamāk būs ātri, jo es biju sazīmējis tabuliņu. Tur bija tabuliņu. Haas arī bija pēdējās divās gonkās punktās. Viņi savākušies. Reāli. Man liekas, nevis savākušies, bet tās trāsas īpatnības ļauj viņu formulē izvērsties. Tūlītās būs visus vecās. Reku, kas ir nākamā? Japāna? Japāna, jā. Paskatieties vienkārši visi, kā pagājušajā gadā beidzās Japāna, un bišķīt pieliek, ka ātrumu, kura komanda tagad ir ātrāk. Un jums sanāks, es domāju, precīzi 20, kā beigsies Japānas Grand Prix. Nu, redzēs, ja tur nenotiks kaut kāds bezpiķels atkal. Jo arī tas, ka Ferrari, arī Sainz, tur Leclerc, viņš arī pagājušajā gadā Sainzam šī laba trasa, viņam labāk pa Leclerc iet šajā trasē, tāpēc arī tas bija priekšā. Kaut kā, man liekas, te varu savilgt šitās te visas kosmiskās zīmes. Rauti tici horoskopiem? Nu, brīns, man liekas, ka jā, baigi daudz, nē, nu. Numeroloģija. Varbūt jāsāk. Nē, es nezinu, es tā kā... Es īsti neesmu superstitious, bet es domāju, es vairāk... I'm a little stitious. Man ir pat tetovējums pa cipariem. Es vairāk ticu, piemēram, cipariem sakritībām. Tā bija deviņnieks, ja? Nē, 19. Es vairāk ticu cipariem sakritībām nekā, piemēram, dievam vai reliģijai vai, nu, piemēram, tam. Tas, man liekas, nu, no offense. Ja jūs vēl skatāties, jūs vēl neesat apainojušies. nu, labi. Kevins Magnussens, Niko... Pārsteidzoši, bet nav pārsteidzoši. Hulkenbergs. Haas ir tāds, brāds, hit or miss. Un, zini, es teicu, jau pagājušajā Gunter Steiner izcils Netflix tēls, ko iesēdināt krēslā, hujovīs team boss. Hujovīs intervētājs, lai man... Lai man piedod F1 fan. Jā. Es nevaru sapi. Es nezinu, kāpēc jūs visi kaifojat, viņš tik slikti intervēja. Lai piedod Gunter Steiners, viņš brīnišķīgs cilvēks, man viņš patīk, bet nu intervēt viņš nemāk. Nē, viņš intervēja, bet kaifoja par to, ka es lasīju, ka šis čista nebija manā, ka tas nebija tā kā 2023. Gada tā kā F1 bingo, zini? Jā. Kad Gunter Steiners vinnēs Carlos Sainz un Austrālijas GP tā kā uzvarētāja. Nu, kas ir, nu, tas tiešām ir insane bišķi, bet nu...
Labi, Fernando, tur izlurinājām vecais, vecā laps, neizdarīja neko baigi slikto. Džordžam Russellam, diemžēl, ir jāmācās braukt. Yuki Tsunoda. Yuki. Klausies, hot takes. No. Yuki Tsunodam nekas nav mainījies, ja jūs paskatieties uz to apdzīšanu, ko viņš taisīja ar Gasly. Viņš gandrīz viņus abus ārā vecīno trases sistēmu. Un tā bija nevajadzīga apdzīšana. Viņš cīnījās ar Gasly, kuram jāiet boksos, kurš vispār neatdraud viņa pozīciju. Viņš lanģoja tur tā, ka pa matu tiesu viņa abi neizskat ārā. Un Helmuts Marko intervijā saka, ak, Dievs, kā viņš ir progresējis, cik viņš ir pieredzējis braucējis. Sākam, viņam uzspīdēja. Es vienkārši sagāju, labu gonku viņam bija viss. Labu gonku, viņš septītais, nu beidziet, ne jau ceturtais. Nē, nu septītais priekš tās RB, nu sezonas pirmajās divās sacībās, septītā vieta priekš tā RB, liekas, tas paga, kosmos. Paga, izstājās Russells un Hamiltons un Verstapens. Nu, labi, pieliec uz trīs braucējus. Viens punkts. Kurš viņš ir? Viens punkts. Nu, labi, patiesībā jau jā. Labu gonka, Juki, vienkārši. Lance aiz Alonso. Ot, Lance'am gan, man likās, Lance gan bija šoreiz. Bija. Normāls. Lance labi nobrauc. Normāli, jā, viss labi. Nu, tāpat tās aiz. Kaut kādi bija, laikam, brāķi viņam tur kaut kādi. Nekas tāds. Laikam, jā. Nekas tāds, kas būtu, bet tāda ļoti pelākā bija tur, kur viņam bija jābūt aiz Alonso. Izņemot 20 sekundes. Sergio Perez. Nu ko, es saku, man prognozīt Sergio Perez jau ir prognozīt. Jau sāk gatavoties Eiropas sezonai jau. Sāk jau. Lēnām jau redzēsim veco labo Perez divas gonkas un P13 Q2 ārā un viss būs plecam, es domāju. Nu viņš ir smaz 4 gonkas. Nu, es saku 4 kvalifikācijas, viņš ir smaz noraks. Labi jautājums. No. Jautājums roli. Vai Ferrari bija tiešām tik labi šogad? Nu, Sergio Perez pats pēc... Šogad vai šajā gonkā? Šajā gonkā. Pēc gonks viņš teica intervijā, kad Ferrari pat, ja Max nebūtu izstājušies, varētu cīnīties par uzvaru. Vai šim statementam tu pirmkārt tici? Un tas otrkārt paskaidros, vai Sergio Perezam nevajadzēja būt bišķīt augstāk? Pirmkārt, man gribas ticēt, ka Verstapens... Vinnāt gonku, bet Brīvi. Tad es paskatos uz cipariem un Perez atliek 56 sekundes. Baigi daudz. Ja Max būtu vinnējis un būtu vēl ātrāks, bet virs minūtes atpalikt Perez, tas kaut kā neticās, ka Perez būtu atkal tik. Nē, Perez, Perezam bija išju. Nu, ķipa kaut kā. kaut kā? nu, nē, es teicu, viņam bija iesprūst. Ķipa bija išju kaut kāds. Viņam bija išju. nu, nē, nu. To be fair. Lai kā, es nedomāju to, ka Sergio Perez karjeru jau ir beigusies pa lielam. Tā nedomā? lai kā es nedomātu. Tā nedomā? Es tā domāju. Tad 56 sekundes no Carlos Sainz ir par daudz atpalikt arī pat priekš Sergio Perez. Un es ticu, ka viņam tiešām bija kaut tehnisks kļūma, kas neļāva viņam performēt. Nu, un... Ok, nu. Sergio Perez arī iepriekšējās divās gonkās nebija elpo aizraujošs pilots, ko skatīties. Bet viņš bija tur, kur viņam bija jābūt, aizvērsta. Taisnība. Bet viņš jau ir elpo aizraujošs tikai tad, kad viņš sūdzas atais. nu, jā. Tāpēc viņš nebija. Nu, tā kā viņš tur sūdīgi atkal noperformē kvalifikācijā, atkal uztais kaut kas tur kļūst, čik, beigās uz otro vietu aizbrauc. Tā kā brīvi ķipa. Un, nu, tās 50 sekundes no Sainz, nu, tas ir bijuši padaudz, nē. tu jau tā kā team boss briefingā, nu, paga, no sevi, nu, tas ir bijuši padaudz. Tas ir bijuši padaudz. Labi, Piastri, smūki Piastri. Piastri malts parādīja, ot Piastri, ot šī gonka man tiešām patika Piastri. Yeah. Certā vieta parādīja, ka viņš ir, man ļoti patika, ka viņš ir, nu, viņš ir, nevis pieredzējis, bet viņš tāds, nu, viņam pateica, palaid garām Norisu brīvi, viņš saprot situāciju, palaiž garām, viss kārtībā, viņš saprot savu ātrumu, viņš saprot, ka viņš ir otrais pilots komandā, viņš mierīgi pieņem lomu, un tas man likās vēl tādam jaunam Džekam Forši. Juki tur būtu kaut ko jau raudājis. Juki būtu jau abas ielicis. Self-destructions būtu. Piastri parādīja sevi, cik viņš atpalika. Padaudz patiesībā. Brīni daudz atpalika, 30 sekundes atpalika no Norisu, nu, tas arī pierāda to, ko es visu laiku saku, ka... Nu, sorry. Nu, bet labi, Norris ļoti ātrs. Nu, šā, nu,
Jā, nu, bet Piastri ir... Piastri ir labi, es piekrītu. Piastri ir diezgan stabils, un Piastri vēl nav neko. Piastri ir priekš tā vecuma, viņš ir ļoti labs. Nu, tieši, nu, tā kā... Bet, nu, tad Norris ir vienkārši godlike. Norris ir monstrs. Godlike, viņš labs, tiešām. Nu, viņš tik tūbīlē ar to traktoru. Nu, labi, pustraktors šobrīd, McLaren. Trešā ātrākā formula pārliecinoši. Bet cik tālu no Ferrari? Nu, bet Ferrari ir Ferrari. Ferrari jau sāk jau lēnām rādīt savus zobiņus. Mazos tāds dinzētos. Ferrari jau mazo. Ferrari jau vien mazie zobiņi ārā, vecīt. Pieniņi. Nu. Pienu zobiņi. Izskatīs tie. Pērezam divi ir izskatuši jau. Un tu jūs redzēsiet, jā? Izskatīs tie un atnāks. Labi, Charles Leclerc. Visu, labi, Lando nav, laikam, kādi citi. Labi, par Lando, laikam, ka tur nav, ne, nekas jauns. Lando forši, labi, nobrauc. Īstenībā, man kā Ferrari fanam bija baigās bailes par Lando. Viņš iztējās bīstams un draudīgs, un man likās, fū, nu tur Leclerc jau sāk slidināt to mašīnu savu pirmajā tur tajā posmā. Bet pēc tam vienam aizgāja, kā viņa intervijās teica, Lando aizgāja baigais greinīgs ar pēdējo riepu, Leclerc atkal otrādāk, diezgan laba tā riepa palika. Lando malacis, Leclerc arī, nu Leclerc vilšanās, Leclerc nav jābūt otrajā vietā, es Carlos Sainz. Leclerc nav tur, es domāju, Leclerc pats ir pret to. Leclerc nevar atrast atkal setup, atkal lohojās kaut ko intervijās kvalifikācijās. Sainzam atkal, man liekas, ir tā, ka viņš bez tā darba sēž, viņam ir tāds fokus, viņam ir tā nospicēts tunnel vision, viņam vēl Bermans tikko tas apendicīts, man liekas, Karlis ir vienkārši super fokusā tagad tādā. Viņš zina tāda sajūta, ka viņš tā kā Niko Rosbergs tajā 16. Jā, viņš ir tāpā kā, nu, viņam vajag darbu, viņš meklē. Es tāpat uzskatu, ka Leclerc ir ātrāks, labāks pilots par Sainz, nu, bet Sainz nav slikts, Sainz labs. Ko arī divi gadu atpakaļ jau saku to. Nu. Sainz ir labs, bet Leclerc ir, man liekas, bišķiņ labāks, bet Sainz ir vienkārši tagad tādā super hajā, super fokusā. Sainz ir tagad... Pure pace, es domāju, Leclerc stila ir labāks, jā, bet vat Karlsam, nu viņš tā vat māk savākties. Gaidam Spāniju un... Kur ierīs 0-3. Kur smiltīs ierīs normāli Sainz. Par ko mums vēl vajag parunāt šodien? Nē, Kuroči Sainz, Maločiks, bet kas ir interesanti, viņam nebija nevienam vispār nekādu citu opciju. Nu, tā kā, ja mēs atinam filmu no tā, labi, nu, mēs zinām, kad Verstappens tur kerojot to, tur BMW problēmu UTT, bet viņš viņu apzina uz trases, nu, tā kā, labi, nebija ātrums, bet viņš gāja pēc tās uzvaras. Nebija tā, ka tur palaidīs, viņš reāli gāja un... Un nevienam citam tur arī nebija nekāda opcija. Nu, tur Leclerc nevarēja pietuvoties. Kontrolēja gonku. Vienmēr Karls Sainz kontrolēja gonku. Brīvi. Crazy. Reāli crazy. Nu, vismaz liekas, ka būs interesantāka sezona, kā pagājušā. Viss tur notiek. Nu, kas tuvāk, ir standingā? Ferrari tuvāk. Tabulā. Standingā. Kopš, nu, nezinu, pēdējais 2013. vai 2010. Gadā redzēju. Tik tu. Kā ir... Nu, tur nevajag tītus, lai tu nav ko redzēt. Tur nevajag. Logan Sargents jau ir 21. Ja nu kas. Back home. Back home, ja, 21. Country roads, take me home. Verstappens 51 punkts, atpaliek 4. Leclerc, Perez, Sainz. Karoči, jā, viss tur forši. Interesanti. Turpinam sako līdzi. Fantasy. Devai parunājam vēl par fantasy. Fantasy ir tā. Es biju uztaisījis savu otro prikolu komandu, kā Sempre Ferrari, un viņa performē daudz labāk nekā man. Ko tu esi kurā vietā? Es nokritu 29. vietu. Kādā veidā? Šitāda komanda bija kaut kādam keksam, kas vinnēja gandrīz. Nē, šitas ir Dinamo Rīga, bet mēs uzliksim. Dinamo Rīga ir atkal atgriezusies. Tā, Dinamo Rīga šajā izcēlē. Zvanēt Jurijam Savickim. Bet man ir jāsaka... Kā tu varēji būt tik slikts? Rolī. Nē. Man pat liekas, ka es esmu slikts, jo es esmu kurā vietā. Tev ir 152 punkti, zini, cik man punkti? Uzmini tev. Nezinu, 71. Uzmini. Es tev ļaušu vēl. 94? Nē. Cik tev ir? 80? Es esmu 35. No cik? Šajās. No cik? No 35? 37. Ej, nost. Kurš tad ir pēdējais? Viena bija minus 4. Movers LV 24. Oh my god. Mm-hmm.
Labi, uzmini. Kāpēc es esmu 20-ais? What the fuck? Es biju 18-ais tikko, viņi laikam saskaitīja punktus. Skaits 30-ais. Kā? Es bet man nebija Lonso komandā. Es esmu 30-ais, 80 punktu, un es neesmu tuvu tur. Kā tev ir tik maz punktu? Miki, Mike Sumo. 44 punkti? 44 punkti par godu Hamiltonam. IE Racing S5, drausmas, Džeki. Kā? Kurš ir pēdējais par tad? Pasties. Kurš ir pēdējais parā? Es uztaisīju additional transfers. Kā es dabūju mīnus 10 punktus, man vajadzēja būt 54. Bet man Verstappens norāva mīnus 20 un man neviens neko... Man arī Verstappens komandā. Man vispār neko neperformē. Nu, kroši ļoti, ļoti sūdīgi. Bet man arī Verstappens komandā. Labi, Dinamo Rīga pēc šī posma. Nav pareizi standings apstāties, es esmu 17. Ā, nē, kopumā es esmu 29. Ā, normāli. Nu, nav normāli, nu es biju 10. Man zin, kas liekas, kā, es jau atpalieku no līdera 170 punktus. What the fuck? Es atpalieku 300. Atpalicēju. Super. Labi, Dinamo Rīga tur izcēla kaut ko. Bet es neesmu izmantojis vēl neko tur pēdējā. Shoutouts pēdējā vietā atrodas Kristaps Magoni. Nepadodies, Kristap. Kopumā? Jā, kopumā Kristaps Magoni pēdējais. Malac. 36. vietā Mārtiņš Barkāns, Škoda Binance. Izstāst, ka tas kripto investīcijas. Nav. Hamiltonam 2X bija un Mercedes komandā paņemts Johaidī. Jo. Un viņam tā patās pasties, gan drīz tik pat punkti kā man. Rest in peace. IE Racing, Elvis Antonišķis 342 punkti. Nu arī diezgan nabadzīgi. Jo zini, kas ir labākā schēma ir Ferrari. Red Bulls un miskasnieki visi. Nu nav, nu rekurē Dinamo, Ferrari, McLaren. Dinamo Rīga ir iztaisījis kaut kādu savu tur... Wildcard savu. 2X uz Sainz, johaidī. Uzminēja. Nē, nu skaisti. Trāpīja. Jā, pirmajā vietā Dinamo Rīga ir pirmais Edvards Stipnieks. Stipnieks. Turbo Otto otrā vietā, Oskars Vīksna. Turbo Otto un trešais Šautras, Roberts Ešenvalds. Šautras. Tāds forši, jā, tāds latviešu, Latvijas Formula 1 šautras. Ļoti labs. Jā. Respekt. Mans pagādām mīļākais komandu nosaukums. Vēstienas sporta skola vēl labs. Lūdzu Starhunds. Labi, turpinām sakot līdz fantazijam. Kā zinām, lielais piķis tur ir mūsu sezonā šogad. Cik mums bija tur kāposts? 3. Pirmais izcer, 3 sotakus, ne? Jā. Vienkārši 3 sotek, vienu mēnesi var nestrādāt. Jūrons. Nē, mēs jau tur dalījām. Tur sanāk viens vakariņas un normāli piebuhāt. Labi. Tā, vai. Labi. Ir baumas kaut kāds? Nav, mums nav laika vairāk. Okay. Paldies visiem, kas skatījāties. Sāks, ka jūs turpināsiet mums atbalstīt un skatīties vēl šo podcastu. Bet, ļoti atvainojums par šodienas epizodu. Tie, kas nezina mūs, nu, come on, šis ir podcasts atpalicēji. Mēs esam, šis ir brīvā laika, svētdienas sporta ar čomiem pasēdēšanas, laba laika pavadīšanas podcasts, kur mēs runājam par lietām, par ko citi neaizdomājās. Un jā, nu, šis nav par skrūvēm un riepām mašīnēm. Tam ir citi brīnišķīgi podcasts, ko mēs nevaram sacensties. Jā, šis par mīlestību emocijām. Visi. Like and subscribe. Čau.